ka ne viņam kas. Nav viņam nekā. Viņi jūs burtiski uz ielas liek ārā, ja? Tā sanāk. Ka jūs pašiem pilnīgi. Tāpēc, ka mums nesot īsts līgumu. Mums nekas nepienākās. Ar visiem maziem bērniem tā otra. Nu, maziem bērniem viņi nevar. Viņam maziem bērniem kaut kas jāpiešķir. Viņi tur iedos sociālo dzīvokli. Viņam iedos sociālo dzīvokli. Bet, nu, kas tas sociālais dzīvoklis? Nu, nekā laba tur nav. Es tur esmu dzīvojis, es zinu. Jo tur siena spēlē. Trīs krāsniņas vai tur divas ir jākurina. Nekā tāda, protams, laba nav. Ir kam kād patīk. Ir kam nē. Vārds sakot, tur ir tā, kad mēs esam latviešu biedrītā izveidojuši dzīves telpas atgūst procesu. Un notiek diezgan daudz jau vietas, kuras to mēģina izmantot. Bet mēs esam atklājuši, kad patreizējā iekārta ar pamatiedzīvotājiem nerēķinās. Mēs esam iesnieguši viņiem gan saimai, gan ministru kabinetam, esam iesnieguši dokumentus, kuri parāda dzīves telpas atgūst procesu, lai pamatiedzīvotāji varētu nezaudēt savas dzīves vietas un arī atgūt jaunas, ja? Pamatiedzīvotāji, kas te dzīvojuši tūkstošiem gadu, vienkārši ir spiesti izbraukt ārā uz ārzemēm, lai vispār varētu izdzīvot, ja? Un bet pastāvošā iekārta mēģina izlikties, ka pamatiedzīvotāju organizācija šeit nav. Burtiski nesaņemam nekādas kompetentas atbildes, nu tādas tikai izvairīgas, bezjēdzīgas atbildes, tāpat kā jūs esat sasnieguši, saņēmuši bezjēdzīgas atbildes, ja. Un tāpēc ir ļoti svarīgi izveidot tomēr kārtību tajā visā un jo vairāk mēs tagad sākam izmantot šo procesu, jo šis process kļūst par kustību. Un mājaslapā labie.lv jūs varat iepazīties, tur ir parādīts, kāda ir tā struktūra. Ir latviešu goda tiesas, kur 9 goda tiesneši var lemt paši savu kārtību un savus tikumīgos likumus. Un pēc ANO konvencijas par pamatiedzīvotāju tiesībām pamatiedzīvotājiem nav nemaz jāpakļaujas modernajā likumdošanai. Viņi var dzīvot pēc saviem senču tikumiem. Ja? Un šī gadījumā, jūsu gadījumā, ir it kā ļoti vienkāršs tas notikums, jo jūs tiešām tur esat piedzimis uzaudzis. Un tā ir sena māja, un viņu nav cēlus pašvaldība, ja? Tas ir no viņu puses, tas ir zināmā mērā ekspropriēts īpašums, ja? Ko viņi šobrīd ir ekspropriējuši, īstenībā. Un tāpēc jums ir visas noteikti, visas iespējas šo īpašumu noturēt, bet priekš tā jums būs vajadzīgi nervi. Tālāk jau. Kur te, ja tagad ir viss šitas taisgais, tālāk jau arī var turpināt. Ir vairs nav kur atkāpties. Bet tiešām tas ir tā, kad iespējams, ka šī ir tā reize, kad jums ir iespējas iegūt savus dzimtas mājas un saviem bērniem dabā dzimtas mājas uzaugšanas iespējas, kā jums tās ir bijušas. Jūs jau, protams, gribat to sagādāt arī saviem bērniem. Bet, protams. Un jums tas pēc visiem Dieva dotiem tikumiem arī pienāks. Un daudz vairāk jums pienāks arī jūs jaunas pāris. Jums jābūt vēl iespējām arī savu viensētu iegādāties, kā tas bija Ulmaņa laikā. Jūs jauni, spēcīgi cilvēki. Diemžēl šī iekārta tādas jums nesagādā iespējas, ja? Bet mums tātad ir 4 deklarācijas internetā, kurās ir noraksturotas tās pamatiedzīvotāju tiesības. Un tajās ir visnoteikti plašas iespējas. Es iesaku lejuplādēt viņas labie.lv. Visas 4 deklarācijas. Visplašākā ir 3. deklarācija, kur ir 36 punkti. Bet arī tikko Latviešu biedrība kopā ar
Zviedrijas radiācijas risku organizācija, Baltijas jūras reģiona radiācijas risku organizāciju, taisīja konferenci tiesu, kur Baltijas jūras reģiona pamatiedzīvotāji kopā tiesā patreizējās iekārtas korporācijas. Tas ir liela uzņēmumus, kas caur šo banku liela uzņēmumu konglomerātu šeit ir ieviesuši šo nāvējošo iekārtu priekš pamatiedzīvotājiem. Ja? Un tas ir burtiski šī mēneša pirmajā nedēļā. Šī konferences tiesa arī visu nokriminalizēja un pat saimu nokriminalizēja par netikumīgiem genocidāliem likumiem, kur piemēram 3. Martā saime pieņēmusi likumu, kad cilvēki, kuri tiesās aizstāvoties pret bankām, kuras viņus met ārā no mājām, nedrīkst izmantot dokumentus, nedrīkst pētīt banku darbību. Par to, ka cilvēki pēta banku darbību, kas ir dabiski, ja jau tie uz tiesu, tu taču rādi dokumentus, kā viņi to pārdarījuši. Mm-hmm. To nedrīkst darīt, var dabūt 10 gadu cietumsodu. Tikko 3. Martā viņi. Nu, tas ir, nu, vienkārši tas ir, burtiski mēs atradamies kara stāvoklī, kas notiek ekonomiskais karš ar šiem ekonomiskajiem un sociālajiem vardarbības līdzekļiem, ko var saukt arī par inkvizīciju, ja? Cilvēki un mūsu burtiski būtiskākā fronts līnija iet caur mūsu mājām, no kurām mūs met ārā, ja? Tā kā tas ir visīstākais karš, varētu noteikti to tā arī nosaukt, jo ja cilvēkiem mājās nav droša vieta, tad tas ir karš. Bet kā jau visos karos, ir jāspēj aizsargāties un jāspēj izveidot mieru. Mieru. Un tur mums ir metodi, kā mēs to varam atgūt un iegūt. Jo jums, var sakot, ir jāaizpild šīs iesniegums Latviešu biedrībai, kurš atrodas labie.lv. Un tad Latviešu biedrība izskatīs šo iesniegumu un, ja jūs tiksiet atzīti par pamatiedzīvotājiem, tad Latviešu biedrībā ņemsies sargāt jūsu dzīvesvietu un tad Latviešu biedrība palīdzēs vest sarunas ar šo pārvaldnieku, kurš vēlas šo īpašumu no jums atņemt. Sistēmiskais pārvaldnieks. Šinī gadījumā tur būs vairāks organizētas krimināls sistēmas iesaistītas, jo arī zemes grāmata tagad ir kļūst par kriminālu struktūru. Un vēl ir viens interesants aspekts, kad jums kā jauniešiem, protams, arī pēc pamatiedzīvotāju tikumdošanas pienākas kompensācijas un katram pa 100 000 eiro ekvivalents jums pienākās ar īpašumu iegādēju kā pamatiedzīvotāju jaunajai ģimenei. Jums kopā jau sanāk 200 000, jūs varētu greznas sētas sev sarūpēt un labi dzīvot. Ja? Un tāpat tās pienākās arī ikmēneša atbalsts visos būtiskajās sfērās, kas viss ir šajās deklarācijās atrunāts un lemts. Un tātad tas process ir tāds, jūs aizpildat šo iesniegumu, jūs saņemat pēc tam dokumentu, kuru jūs uzliekat uz mājas un tad uz šīs mājas ir zīme, kad šis īpašums ir Latviešu biedrības aizsardzībā, Latviešu dzīves telpas atgūst procesā. Un tāpat laikā jūs saņemat arī pavadu vēstuli, kur jūs iesniedzat šim pārvaldniekam sistēmiskajam, šī gadījumā tā ir Ropažu doma, ja?
Un viņi saņem informāciju pār procesu, kā viņi var tagad sakārtot šo jautājumu ar jums pamatiedzīvotājiem. Caur mums arī, ja? Un tur būs vairākas iespējas, Ropeša domē. Viena būs, kad Ropeša domē sazinās arī ar valsts aparātu un, protams, jā, paskaidro arī valsts aparātam, kad pamatiedzīvotāji savas tiesības šeit ir stādījuši viņiem. Un valsts varētu izmaksāt Ropeša domē kompensāciju, kādu viņi tur vēlās, ja? Ja viņi tur tik ļoti badīgi ir, ka viņiem tik ļoti vajag, jūs tur kaut kādus ienākumus no tā zemes pleķīši, tad iespējams valsts viņu šo badu spēs apmierināt. Otrs variants ir, kad valsts varētu piešķirt viņiem kādu citu zemes gabaliņu, ja viņiem ir tādas problēmas. Un es domāju, ka šī gadījumā es pat vairs citas iespējas neredzu, jo šeit ir pat pašvaldība, kas ir zemes grāmatu tikko ieguvusi. Ir citi varianti, kad tur ir cilvēki, kas ir īpašnieki, kas ir pilsoņi, kas ir pamatiedzīvotāji, kas ir nepilsoņi, kas ir ārzemnieki, kādi mums ir bijuši visādi gadījumi. Ja? Tur var saņemt kompensācijas naudā un dzīvesvietās samainīt. Bet jebkurā gadījumā pamatiedzīvotāja tiesības ir primāras. Un pamatiedzīvotāja dzīvesvieta ir neaizskarama. Un man liekas, tas ir trešajā deklarācijā, kur ir lēmums par to, ka tas ir jūsu īpašums. Pamatiedzīvotāja dzīvesvieta ir viņa īpašums. Tas ir tas pamatpostulāts, no kā tas ir jāsāka pašiem arī apzināties. Ja? Jo kamēr viņi var jūs nobaidīt ar visām šīm viltībām īstenībā, ko viņi pret jums izmanto, lai jūs izvilinātu no tās mājas ārā, ja? Un tikmēr jūs paši pamazām arī aiziet no turienes, ja? Bet te ir atkal pretējais variants, jums jāsāk pašiem teikt, šis ir mūsu īpašums. Jums ir jāsāk tas teikt. Un tas ir jāsāk pārliecinoši arī pašiem apzināties, kad, ja pašvaldība varēja ekspropriēt šo īpašumu un uztaisīt zemes grāmatu viņam, ja? Tad, protams, ir jāsaprot, ka vēl jo lielākas tiesības uz šo īpašumu ir jums, kas tur esat piedzimis un kas jūs tur, kur jūsu māte un tēvs ir dzīvojuši jau 40 gadus, ja? Vecmāmiņa un vecais tēvs. Un vispār tā māja, kā jau jūs teicāt, tā ir sena māja, kuru pašvaldība nav nedz būvējusi, nedz rūpējusi savādāk. Viņi tur burtiski, viņi nav neko pat ne tur restaurējuši, ne remontējuši. Viņi visu nolaidību atstājuši. Pirks nav pielikuši. Un tā burtiski necilvēcīga inkvizīcija, kas te notiek pret pamatīdzīvotājiem. Jauniem, auglīgiem cilvēkiem, kuriem bērniem jānāk. Ja? Un kā, lai šādā vidē uzlabojas tautas demografiskais stāvoklis? Nu, tas taču ir kara apstākļi, ja? Un tas ir jābeidz. Tas ir vienkārši jābeidz. Un tāpat tās mēs jums varam piedāvāt mācīties Čoniņu skolā, kas nozīmē, ka jūs mācoties labie.lv apakšlapā skonla. Tur ir nevis skola, bet skonla, tāpēc, ka kon nozīmē dzimta. Ja, un to dzimtas aizsardzība ir tajā vārdā skonla ierakstīts. Un tāpēc arī ķoniņi, tie dzimtas aizsargi. Ja. Un šobrīd jums ir tā iespēja runāt ar mani. Un es esmu Baltijas jūras reģiona ķoniņiene. Un es aizsargāšu jūsu dzimtu. Un visas dzimtas, kas mums te apkārt ir, mīļi gaidītas. Un
pēc senču tikumiem, kā mūsu senču ķoniņi sargāja savas dzimtas, tā mēs restaurējam šīs saiknes un sargājam viens otru. Un jo vairāk mūsu kļūs, jo stiprāk un varenāki mēs esam. Un arī pašvaldība. Lūdzu mācieties ķoniņu skolā, apgūstiet senču dzīves ziņu un dievs ziņu. Un īstenosim iekārtu šeit mūsu tēvu zemē, kas ir saskaņā ar dieva tikumiem un dabas likumiem. Un tā ir mīlestības labklājības iekārta, kuriem visiem visi ir gana, lai mums tas izdodas.